Re, viss ēters ir te! Bet Vidzemes slimnīcā mirusi pacienti arī iespējams viltotu COVID-19 certifikātu. Slimnīca apstiprina, ka valsts policijai nodoti visi pieprasītie dokumenti un notiek lietas izmeklēšana. Tātad Vidzemes slimnīca saņēma iesniegumu no krimināla policijas, kurā bija lūgums sakarā ar kriminālu lietas ierosināšanu izsniegt kādus personas medicīnisko dokumentāciju. Un Vidzemes slimnīca arī šo visu prasīto iesniegt. Slimnīca sadarbojas ar tiesību aizsargājušām iestādēm. Ja vēl būs iesniegums ar kādu lūgumu iesniegt vēl kādu dokumentu, mēs to, protams, darīsim. Un ņemot vērā to, ka notiek lietas izmeklēšana, tad nekādu citu komentāru arī mēs vairāk nevaram sniegt. Valsts policija apstiprina, ka jau kopš augusta par fiktīvu vakcināciju ir sākti vairāki jauni krimināli procesi. Taču konkrētas ziņas policija pagaidām neizpauž.